Re, viss ēters ir te! Saistībā ar pareizticīgo Ziemassvētkiem Ukrainas kara frontē šodien un rīt jāievēro uguns pārtraukums. To nodrošināt Krievijas armijai vakar ir uzdevis Krievijas prezidents Vladimirs Putins. Vienlaikus viņš ir aicinājis Ukrainu spērt līdzīgu soli, minot iespēju kara zonā mītošajiem doties uz dievkalpojumiem. Ukraina ir noraidījusi šo aicinājumu, norādot uz šīs soļa propagandu un divkosību un atgādinot, ka Ukraina atšķirībā no Krievijas neuzbruk svešām teritorijām un nenogalina civiliedzīvotājus. Ukrainā pašlaik atrodas mūsu kolēģi Gints Amoliņš un operators Aigars Kovaļevskis. Labrīt, labrīt, Gint. Labrīt, Gint. Saki, labrīt. Jā. Saki, par šo te Ukrainas noraidījumu Putina aicinājumam pārtraukt uguni pareizticīgo Ziemassvētku laikā, vai par to ir tāda vienota un nelokāma nostāja arī pašiem Ukraiņiem? Jo tur nu, izskan minējumi, ka diezgan pretrunīgi arī vēl pavīd vēl citas balsis varētu ieskanēties. Protams, ka Ukraina un Ukraiņi, īpaši tie, kas dzīvo pie fronta zonā, būtu priecīgi par šādām iespējām, kā pierimst apšaudas. Taču Ukrainas valdības un, es domāju, daudz iedzīvotāju vērtējumā un tāpat arī rietumos šis tiek vērtēts kā savā ziņā pat cinisks paziņojums no Krievijas puses, zinot, ka kaujas tik un tā turpināsies un Krievija kad to var izmantot kā iegans, lai apsūdzētu Ukrainu un ka arī saviem iekšpolitikas propagandas mērķiem un arī tīri praktiski Krievija izmantot šādu te pamieru iespēju, lai visticamāk pārgrupētu savus spēkus, lai pievilktos tuvāk frontes līnijai, lai pēc tam ar jaunu sparu turpinātu uzbrukumus Ukrainai. Līdz ar to, jā, šāds te priekšlikums ir ticis noraidīts. Turklāt tas ir nācis klajā ar tādā ļoti pēdējā brīdī, kā norāda analītiķi, ka parasti šādiem pamieriem tomēr vajadzētu gatavoties mazliet ilgāk. Tev un Aigaram šī ir jau kārtējā atgriešanās kara plosītajā Ukrainā. Jūs esat pabijuši gan valsts ziemeļa austrumos, gan dienvidos arī tagad tuvu frontēji austrumu apgabalos. Kā tu teiktu, cik nospriegota ir situācija? Situācija, protams, ir saspringta visu laiku, īpaši pie frontes zonām, īpaši Donbasā, kur kaujas nerimsta, īpaši artilērijas kaujas ir apšaudes. Tāpat arī raķešu apšaudes, kas tiek vērstas arī pret šeit, pret Kīvu. Pēdējās dienās gan šeit ir bijis mazliet mierīgāk, šobrīd arī šeit nav gaisa trauksmes Kijevā. Taču šie triecieni vērsti pret energo infrastruktūru un ir bažas, ka tādi jauni varētu sekot jau tuvākajās dienās, ņemot vairāka temperatūra. Pazeminās arī šeit pašlaik Kijevā ir sniegs un mīnus 1 grāds, aptuveni nulle. Taču dienas gaitā temperatūra šeit pazemināsies un arī sasniegs pāris dienu laikā mīnus 10 grādus, tādēļ triecieni pa energo infrastruktūru atkal var ļoti apgrūtināt šeit dzīvojošo cilvēku dzīves. Protams, līdz ar to ir tāds vienmēr saspringuma tāds stāvoklis tādās gaidās, ka atkal var būt nākamie raķešu triecieni. Tu jau pieminēji ziema, elektro apgādes un siltuma apgādes traucējumi, kas bešobām ir ļoti sarežģīti. Vēl kara apstākļos īsumā, pabeidzot mūsu sarunu par iedzīvotājiem, to es runāju ar daudziem un dažādiem cilvēkiem Ukrainā, kā viņi nu, teiksim, tā skaidro savu motivāciju kas un spēju joprojām saglabāt tādu izturību šajā spriedzē un grūtībās, kas nu, tomēr ieilgst manām ieilgst. Jā, es domāju, tas joprojām ir šī apņēmība par savas valsts aizstāvēšanu, par savām ģimenēm, redzot šīs te grūtības, pašiem izjūtot šīs te grūtības. Es domāju, tās pat rada šo te motivāciju un dusmas turpināt dzīvot un turpināt cīnīties un pretoties. Un šķiet tāda sajūta, ka Ukraiņi ar vien vairāk noteiktāk apzinās, ka šis jau tiešām ir kļuvis par maratonu, jau vēl pirms dažiem mēnešiem pēc teritoriju atbrīvošanas austrumos un dienvidos bija tāds pacēlums, tagad atkal ir tāds, tāda maratona sajūta, ka te ir jāsakoš zobi un jāturpina cīņa, kas vēl var turpināties diezgan ilgi. Ginta, sargājiet sevi un paldies par sarunu šorīt. Jā, paldies, veiksmīgi. Veiksmes. Ginta Amoliņš un Aigars Kovaļevskis no